Re, viss ēters ir te! Bet kas budžetā paredzēts? Viena no izdevuma pozīcijām ir trīs jūru iniciatīvas samita rīkošana, kam atvēlēts 1,5 miljonu eiro. Galvenā rīkotāja ir valsts prezidenta kancelē. Un plānots, ka Latvijā ieradīsies 12 Eiropas valstu vadītāji un delegācijas no vēl vairākām valstīm. Izmaksas vairojot tas, ka vienlaikus ar samitu plānots arī biznesa fórums. Par to plašāk stāst Māris Kluga. Trīs jūra iniciatīva apvieno 12 Eiropas valstis starp Baltijas, Melno un Adrijas jūru. Mērķis ir piesaistīt naudu infrastruktūras un citiem projektiem, kas mazinātu atpalīdzību no Rietuma Eiropas. Katru gadu dalībvalstu līderi tiekas samitā. Nākamgad samits notiks Rīgā. Valsts budžetā tā rīkošanai paredzēti ievērojumu naudas līdzekļi 1,5 miljonu eiro. Summa sadalīta starp trīs iestādēm. Visvairāk 568 tūkstoši tiks valsts prezidenta kancelējai, kas ir galvenais samita rīkotājs. Jāsaka, lielāko sadaļu aizņem drošība. Drošība delegācijām, tātad automašīnas, pārvietošanās, drošības nodrošināšana, tāpat arī izmitināšana delegācijām, kā arī telpu īri samita norisei, lai lieki netērētos organizējot šo te samitu. Mēs esam ieplānojuši samita norisi. Tieši prezidenta samita norisi tikai vienu dienu. Ekonomikas ministrijai naudu plānos piešķirt tāpēc, ka samita laikā notiks arī divu dienu biznesa fórums. Tā būšot iespēja Latvijai prezentēt savus projektus augsta līmeņa viesiem un piesaistīt investīcijas. Izmaksas esot līdzvērtīgas citiem šādu mēroku pasākumiem. Kā piemēram, viens no piemēriem, kur vērtējām potenciālas fóruma izmaksas, ir Latvijas 100-gada fórums, kas notika attiecīgi 2018. Gadā. Un tāpatās arī dažādi fórumi un dalība šajā Expo Dubajā. Latvijas ārpolitikas institūta direktors Andris Sprūts stāsta, ka Latvijai trīs jūra iniciatīva ir nozīmīga. Tā ir iespēja attīstīt ekonomiku un pastiprināt saites ar ASV, kas iniciatīvai solījušas piešķirt $1 miljardu. Klātienē ASV prezidents trīs jūra iniciatīvas samitu apmeklēja 2017. Gadā Varšavā, kad amatu vēl ieņēma Donalds Trumps. Tīpaši Trumpa laikā tā vien izskatījās, ka trīs jūra iniciatīva ir zināma veidā par strateģisko konkurenci par to, kurš šeit reģionā, ja tā var teikt, ir tāds pietiekoši strateģiskais nozīmīgākais spēlētājs. Vienlaiks eksperts trīs jūra formātu vērtē piesardzīgi, jo iespējas īstenot pieteiktos infrastruktūras projekts būšot atkarīgs no ļoti dažādām interesēm. Turklāt bez Eiropas Savienības finansējuma iztikt nevarēšot uzskata Sprūts. Višegrads valstīm, Polija, Ungārija, nu nav gluži tās pašas, teiksim tā, gludākās attiecības arī ar Eiropas komisiju, ar Eiropas Savienības, teiksim tā, nu tiem centrālajiem spēlētājiem. Valsts prezidenta kancelē norāda, ka strādā pie tā, lai samitā ierastos arī esošais ASV prezidents Džo Baidens. Māris Kluga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.